Kad 90. Gadu sākumā Latvijas jūras spēks sāk kontrolēt Latvijas ekonomiskās zonas ūdeņus, to rīcībā esošo kuģu skaits nepārsniedza 10, un viens no pirmajiem patruļu kuģiem bija 1964. Gadā Zviedrijā būvētais Kristaps. Šis kuģis sāk strādāt kā kontrolētais šajā zonā. Tādēļ tie pārkāpēji bija izdomājuši vārdu Štirlits, Un tad, kad viņš Daugavā no savas piestātnes atdalījās un sāka iet uz jūras pusi, tā 16. Kanālā visur skanēja Štirlits, Vuhoģi. Tas bija brīdinājums visiem, sākat bēgt. Bet aizbēgt no šī kuģa tālu nevarēja, jo šim kuģim ir speciāla aparatūra bija, jo viņš fiksēja arī, kur kas runā un gāja tieši uz to vietu. Pirms pāris gadiem tika izlēmts, ka Kristaps vairs neatbilst mūsdienu flotes prasībām, un cienotā vēsturi jūras spēka izlēma to dāvināt Latvijas kara muzejam. Es to uztvertu ne tikai dāvanu kara muzejam, bet dāvanu mums visiem, arī jūras spēkiem, jo kaut kur jau tā lieta ir jāsāk, ja, kāpēc ne šeit, ne Liepājā. Liepājas ekspozīciju vēlamies veidot tādu, kas būtu veltīta mūsu jūras spēkiem. Un, protams, tad, kad mums bija iespēja saņemt Kristapu, mums piedāvāja, tad mēs bijām ļoti, ļoti priecīgi. Mums ir plānota vēl divi jūras lielgabali, ar kuru mēs plānojam papildināt arī ekspozīciju. Pagaidām apmeklētāji var tikai izstaigāt 16,2 metrus garā kuģa klāju, taču ar laiku apskatē plānots atvērt arī tā iekštelpas. Šodien ievadot savu bijušo patruļu kuģi jaunā dzīves posmā jūras spēku vadība runāja arī par esošās flotas stāvokli. Dzīves cikls ir jebkuram aprīkojumam, un tad mēs arī pamazām šos arī Kristapu veidu kuģis arī skatāmies ar ko nomainīt nākotnē. Un cik vispār kuģi ir šobrīd jūras spēkiem? 18, un tad daži iet no viņiem modernizāciju, dažiem vēl dzīves cikls pietiek, nu tā kā ir, pagaidām ir ko strādāt. Bet nu ir jāskatās jau bišķi uz nākotnē uz priekšu, ar ko mēs tad mainīsim arī esošo floti. Protams, ne viss varēs ietilpt šajā muzejā. Sadarbība ar kara muzeju jūras spēki plāno turpināt arī uzlabojot ventilāciju vēsturiskajos Liepājas krasta baterijas nocietinājumos. Tad tur esošā un vēl plānotā ekspozīcija apmeklētājiem būs pieejama ne tikai vasaras sezonā, bet visu gadu. Ines Ķesteri, Justs Kurvins, TV Kurzeme.